Prezidenta Jāņa Čakstes memoriāls. Ļoti iespējams, šis vandālisms ir pārdomāta provokācija pirms valsts svētkiem. Posta darbus devās lūkot arī Monta Bitiniece. Pirmie un otrie meža kapi ir viena no vēsturiski nozīmīgākajām apbedījuma vietām Latvijā. Fakts, ka neilgi pirms Latvijas svētkiem apļāpāts tieši Jāņa Čakstes piemineklis, visticamāk nav nejaušība. Piemineklis apgānīts šonakt. Tā aizmugurējā ar melnu krāsu uzpūsti divi kāškrusti un starp tiem uzrakstīts M. Rūks. Šorīt cētnieks, pamanot ķēpājumu, informējas par to policiju. Uz notikumu vietu atsteidzās arī Rīgas domes pārstāvji. Viņa nedomā, ka vandālisms valsts svētku priekšvakarā ir vienkārši sakritība. Fakts, ka tāds ir šausminošs, ka tuvojoties valsts svētkiem Lašplašu dienai un neatkarības dienai, jā, mums ir apgānīts viens no svarīgākajiem principā pieminekļiem valsts. No morāli tāda ētiskā un cilvēciskā un mūsu tautiskā viedokļa, tas ir nožēlojams tāds kretīnisms solis, ja, kur no tāds skumis un nožēla par to. Tas ir vienīgais, ko šobrīd var izteikt. Arī uzraksts vedina domāt, ka notikušais ir provokācija. Neviennozīmīgi vērtētās grāmatas spridzinātāja autors ir Māris Rūks. Viņš ir arī viens no autoriem iniciatīvai par uzvaras pieminekļa nojaukšanu. Uzvārds kā tāds ir zināms, bet nu, nav jau šobrīd man tādu tiesību apgalvot, ja, kad es zinu, kas tas ir pa cilvēku. Pēc ekspertīzes steidzami tika sākta pieminekļa tīrīšana. Tas ir speciāli pēc grafitī. Vienīgi, ka te tā vietas un tāda ziļa, raupja, tas ir sliktāk. Jāņa Čakstes memoriālu, zem kura adusas valsts pirmais prezidents, atklāja 1935. Gadā. Par kapu apgānīšanu var sodīt ar brīvības atņemšanu līdz vienam gadam vai ar naudas sodu. Pēc notikušā Rīgas doma sola, ka pirmajos un otrajos meža kapos naktīs patrulēs pašvaldības policija. Monta Bitiniece, Ingmārs Stankēvičs, TV3 ziņas. Bet Lāčplēša dienā Daugavas...